Katru gadu Latvijā velosipēda tiesības iegūst vairāk nekā 1000 cilvēku. Ceļu satiksmes drošības direkcijā šajā mācību gadā aicina skolas apmācīt riteņbraukšanā skolēnus vecumā no 10 līdz 18 gadu vecumā. Projektu drīkstēs izmantot tik viens pedagogs un CSDD ir izveidojusi nepieciešamo infrastruktūru eksaminācijai ikvienā Latvijas skolā. Eksāmena teorētisko daļu bērni kārtos datorklasēs, bet skolas sporta zālē vai āra zonā eksāmena praktisko daļu. Ceļu satiksmes drošības direkcija šogad piedāvās visām Latvijas skolām mācīties satiksmes noteikumus skolā un skolā arī kārtot velosipēdu vadītāja eksāmenu. Skolas varēs pieņemt eksāmenu savā datorklasē, piesakot bērnus eksāmenam un novadot eksāmenu pašam skolotājam klasē uz vietas. Skolas, kas vēlas slēgt līgumus ar ceļu satiksmes drošības direkciju, aicināts pieteikties CSDD mājaslapā. Pat labā interesi izrādījušas jau vairāk nekā 100 skolas.